Prieks, ka es nolādēju šo PDF. Šajā video es tev pastāstīšu, kāpēc būstošana nestrādā un kāpēc to nevajadzētu darīt un ko darīt labad, lai būtu labāk rezultāti. Restīvi, es esmu šeit savā tajā Facebook lapā un es vienkārši izdomāju, pirms es taisīju šo, kad labāk vienkārši ir parādīt, izstāstīt, jo tas būs vērtīgāk nekā izlasīt pāris bullet points un īstenībā tu neko beigās nesapratīsi. Bet šitādā veidā es domāju, ka tu ļoti labi sapratīsi, kāda ir atšķirība. Restīvi, jūs redzat savus ierakstus Facebookā vai arī Instagramā citreiz un ir tā poga boost, vai ne? Visi viņi zina. Lielākā problēma šajā te daļā ir tāda, kad uzspied tu boostu un tu ieliec principā, es te gribu sasniegt kaut kāds vietējos cilvēkus vai arī kontaktu, ielieku kaut kādu tur mērķa auditoriju, uzlieku dienas budžetu un spiežu, lai iet uz saiti, piemēram, šito mājaslapu, lai iet cilvēki, un spiežu aiziet boost, un es tērēju naudu. Un realitāte tāda, tu tērē naudu un tu neko nezini. Tu nezini, cik ir cilvēki reģistrējušies, cik cilvēki ir pieteikušies, tu neko nezini. Jo tu tikai, principā, rādi savu reklāmu kaut kādiem cilvēkiem, kur viņi pēc tam iet uz tavu mājaslapu un kaut ko dar, bet tu nezini neko, kas tur notiek. Kāpēc tas nestrādā? Jo tu nevari izmērīt, tu nezini, kas notiek un tu neko nesaproti. Ko vajag darīt? Vajag pirmkārt reģistrēties tādā mājaslapā, kas saucās business.facebook.com, šāda, uztaisīt kontu, un tad ko tu redzēsi? Tu ieies iekšā savā reklāmas menedžerī, kur tu var redzēt reklāmas, un tad ko tev vajag izdarīt? Tev vajag salikt šādus te eventus, kas ir event menedžerī, tu var ieiet un salikt pixel kodus, tie ir atsekojamības kodi mājaslapā, lai tu zini, kur ir cilvēks atnācis. Es to arī demonstrēšu tev. Redzi, šeit ir mana mājaslapa, piemēram. Es redzu, šeit ir konkrēti, tiek nolasīts pixelis, viņš pasaka, šeit ir page view. OK, es gribu, lai cilvēks ir šeit. Mums atnākot šeit cilvēkam, mums ir cits pikseļu kods, kas nolasa to, ka viņš ir šeit bijis. Un es zinu, ka viņš tur ir bijis. Un es viņam varu rādīt konkrētu reklāmu. Kā piemērs, cilvēks uzspiež uz bezmaksas apmācībām, jo tas ir tas, ko mēs pārsvarā reklamējam. Viņam arī šeit ir informācija, viņš uzspiež reģistrēties, aizpilda garo formu, ieraksta savu uzņēmumu, atķeksē, ka vēlās ēnt no manim ziņas, uzspiež saņemt. Un tad, kad viņam šeit sākās apmācības, es pēc pikseļa, skatieties labajā pusē, es redzu, viņš ir reģistrējies uz apmācībām, viņš ir bijis WWF tunelī, kas ir mums vienkārši klasifikācija tuneļa nosaukumam, un es šīs lietas visas zinu. Un plus mums ir arī Google Analytikā viss šis pats, jo ja tu nemēri šīs lietas, tu jau neko nezini. Es ātri iešu arī Google Analytikā un arī tev to parādīšu, kā tas izskatās, jo tas ir ļoti būtiski. Bez tā visa tu vienkārši principā tērē naudu un tu neko labu nedari savam biznesam. Tāpēc ko vajag darīt? Vajag redzēt, vajag izdarīt šādu lietu, vajag uztaisīt pikseli un šo pikseli, Facebook pikseli, ieinstalēt savā mājaslapā, lai tas visu redz, kas kur kā notiek. Un tad laist reklāmas, līdzīgi kā tā, to es daru šeit, kas ir kampaņas, kad tu ienāc reklāmas menedžerī, man liekas tā, viņš saucās latviski, spied radīt, un tu vari radīt kampaņas šeit dažādas, nevis būstot postus. Viens no pēdējiem piemēriem ir, kur šeit tu redzi, ir mums, piemēram, vakardien ir pieteikušies uz šo kampaņu 28 cilvēki. Vai paņemsim pēdējās 30 dienās, kas ir noticis, lai jūs vienkārši redzat, mums pēdējās 30 dienās ir dažādas kampaņas gājušas, piemēram, šajā kampaņā, ko jūs redzat, Value Video Funnel, ir reģistrējušies 264 cilvēki pēdējās 30 dienās. Un kas tas ir? Tas ir, es tērēju konkrētu naudu par cilvēku, kurš atnāk šajā mājaslapā, to, ko jūs redzat šeit, un atstāja savu kontaktu. Es netērēju par vienkārši laikiem, šēriem vai rīčiem, es to nedaru tā. Es reāli zinu, cik es tērēju par katru potenciālo pircēju, un tas ir būtiski atšķirība. Nākošā lieta, kas ir svarīga, ko es gribu demonstrēt, un kas ir ļoti labs piemērs, reku pēdējais mans ieraksts pirms 15 stundām. Šo ierakstu es ieliku, un te ir tā, es stāstu sādu vērtīgas lietas, un plus es saku, dabūs 3 grāmatas, tur nobūsto, nošēro, nolaiko un atbildes jautājumu, un tu varēsi dabūt grāmatu. Un šito es nebūsto ar šo postu, bet ko es daru? Es ieju reklāmas menedžerī, un es atrodu to kampaņu, es tu parādīšu pēdējās aktīvās, kas tā ir aktīvs, beidz būstot postus, un es uztaisu kampaņu, ne, šis,
piesaistīt video. Redziet, es uztaisu kampaņu, es ielieku arī mērķa auditoriju, kuriem cilvēkiem es gribu rādīt, jo būstojot postu, tu esi ļoti limitēts to darīt. Tu vari tikai ielikt kaut kādas intereses, demogrāfiju un viss, un valsti. A tā, ka tu taisi savu reklāmas menedžeru, tu vari uztaisīt tādu lietu kā lookalike audiences, kas ir līdzīgi cilvēki no cilvēkiem, kam patīk tava lapa, vai līdzīgi cilvēki no cilvēkiem, kas ir bijuši tava klienti, vai līdzīgi cilvēki vai no cilvēkiem, kas ir reģistrējušies pie tevis uz kaut kādiem, uz kaut ko, nu atstājušies tev savu kontaktu. Un reku šeit var redzēt, es rādu šobrīd šo reklāmu tikai cilvēkiem, kas ir bijuši manā mājaslapā pēdējās 180 dienas. Tas nozīmē, viņi visticamāk diezgan labi zina, kas es tāds esmu un ko es daru. Jo vienkārši šeit jūs varat redzēt arī Google Analytics, kā mums ir iešanu analitikā. Google Analytics ir, tas bija šie Google Ads, jo mēs arī Google Ads reklamējam un laižam. Bet tas nav tik būtiski, es tev to parādīšu. Un arī tas, ko es visu rādu, ir vienkārši, nu jūs redzat, tas ir vienkārši reāli mani konti, tas nav kaut kāds tur joks vai fake, tas ir reāli. Jo, un es nezinu, kurš vēl tev Latvijā kaut ko tādu rādīs, jo neviens to nerāda. Reku to redzēt, es iegāju analitikā savā kontā, NJ Sleeps, nu tā kā domzīja Media. Reku redzēt, pēdējās 7 dienās ir 1000 skatījumi, pēdējās 30 dienās ir 5500 sesijas, 4100 lietotāji bijuši. Un es šeit redzu, kur viņi bijuši. Es redzu, kādi mūsu konversijas mērķi tika izpildīti. Cik daudz kliki, kā viņi aug. Un es redzu pēc tam, un šiem cilvēkiem pēc tam mēs rādam reklāmas. Un mēs visu šo mēram līdzi un saprotam, kas kur kā ir. Jo, ja tu to nedari, tu neko nesapratīsi. Like nothing. Tu neko nesapratīsi, tiešām. Tas ir būtiski, ļoti būtiski. Tā kā nedari nekādus boostus, ieguglē Facebook business account un tad manage viņu. Un tā kā palasi, kas tas ir, kas šis ir, saproti, ka tur ir ļoti daudz funkcijas, kuras tu vienkārši izlaidi garām. Jo Facebookā ir ļoti svarīgi, ka tu saproti savu auditoriju un tu saproti, kā viņus atrast. Nevis tu vienkārši būsto, bliez naudu ārā, tērē un sūdzies, ka kaut kas nestrādā. Jo tas ir tas, ko es sastopos bieži, ka cilvēki vienkārši sūdzās, ka kaut kas nestrādā. Bet realitāte viņi vienkārši nezin, kā izdarīt, lai tas strādātu. Viņi vienkārši tērē lieki naudu, domājot, ka nu tik būs ādere, bet tā reāli nav. Tāpēc, ka tā vienkārši, tas nav tik vienkārši. Tā ir cilvēkiem, jo tu domā, ka kas ir vienkāršāk, jo citi cilvēki arī domā, ka tas vajag vienkārši. Un beigās viņi apraujās, jo saprot, ka tas nav vienkārši un nevar izdarīt to tā. Un tad viņi sūdzās nevis par to, ka viņi paši kaut ko nemāk, bet viņi sūdzās, ka vienkārši sistēma nestrādā. Sistēma strādā ļoti labi. Gan Facebook ads strādā ļoti labi, gan Google ads strādā ļoti labi, ko es arī jums rādīju iepriekš, tā kā viss ir fine. Ceru, ka tev patīk šis video. Ja kaut kas, droši sūti savu e-pastu at sales@nj.domzijmedia.com un mēs labprāt atbildēsim uz kaut kādiem tajiem jautājumiem vai arī jebko. Un droši skaties zemāk zem šī video, jo tur ir vēl daudz padomi, kā piemēram 3 marketing tuneļus, kurus tev vajag izmantot. Tur ir arī kā pārdot un tā kā ieplāno arī sarunu mums, ja tu vēlēsi uzzināt vairāk. Paldies tev! Čau!